Jā, vieniem dziesmu kari tramvajos, vēl citiem, laikam tiem izturīgākajiem, lielā sadziedāšanās nakts Meža parkā, un ja to spēku un jaudu, kas tur bija, varētu apkopot, tad gaisma degtu nepārtraukti. Tik tiešām lielā sadziedāšanās nakts un arī dejas Meža parkā turpinājās līdz pat agram rītam, pat gribētu sacīt diezgan vēlam rītam, tika arī sagaidīta saule, novēlotāja lec saulīte spīdi spoži. Un par to visu aizskins reportāžā. Sadziedāšanās nakts burvība ir arī tajā apstāklī, ka pēkšņi viss ir viens. Dziedātāji aiziet pie skatītājiem, skatītāji nāk šeit, Sidraba birzī, un visi kopā mēs esam Latvija. Te jau nav vārdu vispār, jā. Kā var pateikt, kas ir dziesmu svētki? Kā var to pateikt? Ļoti labas! Līdz ir ceļumiem un asaras mirst, bet tagad prieka! Dejosiet līdz rītam? Diemžēl nē, tās seš priekšā mums. Līdz rītam, jo 3:00 jau ir rīt! Kurzemes! No Kurzemes! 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 Dziesmu izlase Raibu Raibā. Abās pusēs estrādēju uz ekrāna redzami arī dziesmu vārdi. Bet kam tie vajadzīgi, ja jau ar pirmajām taktīm dziesmu zināma no galvas? Un tā tas turpinās. 2 naktī, 3 un 4. Saule šorīt lec 4:44. Sadziedāšanās turpinās. Ar nedēļu krātām emocijām un negulētu nakti azotē ballētāji dodas māju. Sadziedāšanās nakts kļūsi par neatņemamu dziesmu svētku tradīciju. Aija Kīns, Anda Boša, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.